Sveiki! Šodien es jums pastāstīšu par vienu no šausminošākajām aviokatastrofām modernās pasaules vēsturē. Runa iet par Air France lidojumu ar numuru 447, kas 2009. Gadā, 1. jūnijā, veicot lidojumu no Rio de Janeiro lidostas uz Parīzi, mistiski pazuda virs Atlantijas okeāna. Kā jau ar katru lidmašīnas pazušanas vai avārijas gadījumu, presē ātri izplatījās dažādas teorijas par to, kas ir noticis ar lidmašīnu. Bet neviena no tām nebija iespējams apstiprināt, jo izmeklētājiem nebija pieejamas tā saucamās melnās kastes, jeb lidmašīnas datu un salona sarunu ierakstīšanas iekārtas. Uz iespējamo avārijas vietu tika izsūtīta kuģieru meklēšanas vienībām. 5 dienas vēlāk viņiem izdevās atrast 2 pasažieru mirstīgās atliekas. Spriežot pēc to stāvokļa, avāriju, visticamāk, nebija izdzīvojis neviens no 228 cilvēkiem, kas tajā laikā atradās lidmašīnā. Pēc sākotnējās lidmašīnas atlūzu un mirstīgu atlieku meklēšanas tika uzslēgta arī lidmašīnas melno kastu meklēšana. Tas bija nepieciešams, lai uzzinātu, kāpēc lidmašīna vispār bija avarējusi. Bet bija tikai viena problēma – vieta, kur iespējams atradās datu ierakstītāji, bija no 3 līdz 4 km dziļa un ar reliefainu gultni. Melnās kastas ir aprīkotas ar raidītājiem, bet tie ir aktīvi tikai 30 dienas, tāpēc, lai paātrinātu meklēšanu, tika piesaistītas speciālas zondes, kas bez problēmām spēja nolaisties šajos dziļumos. Par spīti vairāku iesaistīto grupu pūlēm, melnās kastes tā arī neizdevās atrast. Nearly 2 years ago, Air France flight 447 mysteriously crashed in the Atlantic, killing 228 people. Now, with the flight recorders finally recovered from the ocean floor, we know more about what happened in the final harrowing moments of that Rio to Paris flight. Bet tad, apmēram 2 gadus pēc lidmašīnas avārijas, beidzot izdevās atrast abus datu ierakstītājus. Tas nozīmē tikai vienu – būs iespējams noskaidrot cēloni, kas noveda pie šīs lidmašīnas bojājais. Klausoties salona balss ierakstītāju, atklājās tiešām šausminoši fakti. Īs pirms avārijas 2 piloti, kas atradās pie lidmašīnas vadības paneļa, bija šķietami apmulsuši un pazaudējuši kontroli pār tās vadību. Tas gan bija liels pārsteigums izmeklētājiem, kas klausījās šos ierakstus, jo šajā lidojumā bija 3 prasmīgi piloti. 58 gadus vecais pieredzējušais kapteinis Marks Dubā, 37 gadus vecais pirmais virsnieks Davids Roberts un vismazāk pieredzējušais 32 gadus vecais pirmais virsnieks Piers Cedriks Bonins, kas šajā lidojumā bija nostādīts kā galvenais pilots. Neilgi pēc pacelšanās kapteinis pameta lidmašīnas vadības salonu un devās plānot atpūtas pauzē, kuras laikā viņš gāja gulēt. Kā jau minēja, pie lidmašīnas vadības palika Bonens, un Roberts darbojās kā viņa asistents. Pāris minūtes pēc kapteiņa aiziešanas viens no lidmašīnas ātruma sensoriem beidz darboties, un autopilots nesaņemot pareizu informāciju atslēdzās. Tas nozīmē, ka Bonens manuāli vada lidojumu. Sensors visticamāk beidz darboties, jo lidmašīna bija ielidojusi mazā vētrā, un tas aizsala. Šī ir relatīvi bieža problēma, kas trenētam pilotam nesagādātu pārāk lielas raizes. Un šeit viņš pieļauj savu pirmo fatālo kļūdu. Tā vietā, lai vienkārši turpinātu lidot kā iepriekš, Bonins savam kolēģim neredzot neizskaidrojumu iemeslu dēļ paceļa lidmašīnas purnu. Šis manevrs liek lidmašīnai pacelties augstāk, tajā pašā laikā zaudējot arī ātrumu. Īsu mirkli vēlāk panelī parādās jauns brīdinājums. Tas nozīmē tikai vienu – lidmašīna ir zaudējusi tik daudz ātruma, ka tā drīzumā nespēs lidot un vienkārši izkritīs no debesīm. Nesaprotot, kas notiek, abi piloti ignorē šos paziņojumus un krīt panikā. Un atkal, par spīti tam, ka lidmašīnas ātrums ir drastiski samazinājies, Bonins vēl joprojām turtās kontroliera pozīcijā, kas liek lidmašīnai kāpt. Šādā situācijā ir jādara tieši pretējis – lidmašīnas purns ir jānolaiž uz leju, lai tā spētu uzņemt ātrumu un turpināt lidot. Roberts uz lidošanas klāja atkārtot mēģinīs savu kapteini. Kad viņš tajā ierodās, Dubā nespēja noticēt tam, ko redz. Lidmašīna strauji zaudē augstumu, un tās ātrums nav pietiekami liels, lai spētu uzturēt stabilu lidojumu. Tumšajā naktī nav iespējams noteikt, kādā pozīcijā atrodas lidmašīna. Balss ierakstītājā dzirdams skaļš troksnis, kas rodās no tā, ka lidmašīna strauji krīt. Piloti domā, ka tās cēlonis ir tieši pretējs, lidmašīna lidojot pārāk ātri.
3 minūšu laikā lidmašīna no 12 km augstuma ir nokritusi uz 3 km. Un tas ir mirklis, kad Dibba un Roberts beidzot pamana, ka Bonins visu šo laiku ir turējis lidmašīnu spurnu gaisā. Diemžēl, tad jau ir par vēlu labot situāciju. Ir palikusi tikai mazākā minūte pirms lidmašīna ar visiem 228 cilvēkiem ietrieksies okeānā. Sekundes pirms trieciena lidmašīnas augstuma sensors sāk brīdināt par okeāna virsmu. Šis ir mirklis, kad visi trīs piloti saprot, ka tūlīt mirs. Bonins, kas gandrīz visu kritienu laiku turēja lidmašīnas spurnu uz augšu, pat pēdējā mirklī nesaprata, kas notiek. Air France lidojums 447 ietriecas okeānā, nogalinot visus pasažierus un apkalpes locekļus. Beidzamajā izmeklēšanā tiek konstatēti vairāki faktori, kas noveda pie avārijas. Galveno vainu liekot uz pilota kļūdu. Tiek konstatēts, ka neielikt pēc aizsalšanas ātruma sensori atkal atsala un deva pareizi informāciju pilotiem, bet tajā mirklī viņi vairs neuzticējās mērinstrumentiem un Bonina tālākās darbības noveda pie tā, ka lidmašīna vienkārši izkrita no debesīm. Ja tev patika šis video, neizmirstam nospiest laiku un tiksimies nākamreiz. Paldies!